Labdien, visiem! Tātad šodienas lekcijas tēma ir gremošanas sistēmas nozīme cilvēku veselībā. Man prieks, ka esat atnākuši tik kuplā pulkā. Un, principā, uz šo te lekciju man iedvesmoja kāda mana klienta, kura jauna sieviete, būtam, bija, pateicoties savam ģimenes ārstam, 4 gadus no vietas lietojusi tādu produktu kā omeprazolu. Šis te produkts samazina sāskābes daudzumu kuņģī, tāpēc, ka viņai bija šī te dedzināšanas sajūta. Un sakas ir samērā bēdīgas, ja viņa arī par to apzinājās, žēl, ka viņa šobrīd nevarēja būt šeit klāt, jo viņa šobrīd atrodas Vācijā, jo tāpēc, kad organismā bija notikušas diezgan daudz ļoti nepatīkamas izmaiņas saistībā ar to, kad tika neuzņemtas reāli barības vielas, organismā pietrūka barības vielas. Un tāpēc man arī šī tēma likās tik ļoti svarīga, jo tāpēc, ka šobrīd ir modē tas, ka cilvēki it kā apzinās, ka pārtika ir jālieto veselīga. Daudz, protams, izvēlās ekoloģisku pārtiku, izvēlās veselīgu pārtiku, pievēršās, teiksim, arī zaļumu lietošanai, pievēršās arī pareizai, teiksim, sabalansētai pārtikai, teiksim, apzinās, ko varēs, ko nevarēs, cenšās pirkt veselīgu pārtiku, bet bieži vien tas rezultāts nav tās, kā cilvēks to vēlētos. Tāpat arī cilvēki lieto dažādas pārtikas piedevas, viņi lieto zinzino, eļas, krīla, eļas, ja? Lieto vēl arī daudz cits uztur bagātinātājs, un arī tātad šis rezultāts nav tāds, kā viņi gribētu. Un nākošā problēma, liekas, ir liekais svars, jo tāpēc arī, kad šeit ir atkal diētas, ir sports, rezultāts arī nav tāds, kā cilvēks vēlētos. Un problēma, kur viņi slēpjās, kur es to redzu, tas ir tieši gremošanas procesu kvalitātē. Jo tāpēc, kad mēs jau varam uzņemt jebko veselīgu, mēs varam uzņemt arī tātad šīs pārtikas piedevas, šo te veselīgo uzturu, šie tam pareizo, bet ja viņš šis te uzturs netiek pilnvērtīgi apstrādāts, sagremots, sadalīts un uzsūkts, tad arī tam nav nekādas nozīmes, pat būtībā cita šī pārtika ir labi. Protams, tas ir labāk nekā tad, ja cilvēks lieto neveselīgu pārtiku, ja? Bet arī tāpēc mēs nesagaidām šo te rezultātu. Un tāpēc es domāju, ka šodien parunāt par to, kāda tad ir šī te veselīgā gremošana, kā notiek šie te procesi. Ja? Jo mēs spējam uzņemt tikai to, kas ir sadalīts līdz noteiktām molekulām, līdz noteiktam stāvoklim, tas arī tiek absorbēts, tātad zemu traktā. Un tas arī piedalās mūsu organismu būvēšanā, mūsu vesela šūnas veidošanā. Un tātad, ar ko tad sākās šis te gremošanas process, ja? Tātad mēs visi zinām, ka pirmais etaps tā ir barības sagremošana mutē. Ja, un mēs pat neapzināmies to, cik šis sākuma etaps barības pārstrādē ir ārkārtīgi svarīgs. Tātad, kas notiek? Barība sajaucās ar sieklām, tas ir tas saucamais pirmais fermentēšanās process, lai tālāk šī sagremātā barība nonāktu kuņģī un tiktu pārstrādāt tālāk. Tātad, kas ir pirmais un svarīgākais? Lai barība sagremoties, mums vajadzētu, lai diennaktī izdalītos litrs līdz pusotram litram siekalu. Pirmām kārtām visi fermenti, kas pārstrādā barību, ir ūdens atkarīgi. Un ja mums šīs tas siekals sakarā ar organismu dehidratāciju, sakarā ar to, kad ūdens netiek uzņemts pietiekamā daudzumā, tātad šīs te barības masas ir būtībā sausas. Viņas nespēja pietiekoši tātad savienoties ar fermentiem ūdens trūkuma dēļ, tātad jau šis pirmais process ir kaut kādā veidā jau ir bremzēts. Nākamais, kas ir nepieciešams, ir tāds ferments kā amelāze, mutes domā, kas veidojās. Un šim te fermentam ir ļoti nepieciešams kalcijs. Ja ir kalcija trūkums organismā, tātad arī šis ferments nespēs pilnvērtīgi izdalīties. Nākamais, kas ir, par ko tiek runāts, diemžēl, ļoti maz, tas ir klors saturošās zobupastas. Ja klors arī bremzē tātad šo te siekalu izdalīšanos.
Un tātad jau šis te pirmais process mums bieži vien ir nepilnvērtīgs. Un barība netiek mutes dobumā pilnvērtīgi sagremota. 3-4 reizes mēs kaut ko sakošļājam un norijam. Tā ir realitāte. Ja mēs paņemtu pēc kaut kādiem absolūtiem standartiem, tad barību vajadzētu mutes dobumā vienu kumosu košļāt apmēram 4 minūtes. Tas, protams, ir diezgan ilgi, ja mēs paskaitam tos barības kumosus, kurus mēs gribam pagūt apēst, tad mums ir vajadzīgs ļoti ilgs laiks. Bet tā vismaz vajadzētu būt 20 kustībām. Jo kāpēc es arī to tā uzsveru, ka ja mutes dobumā jau netiek pilnvērtīgi sagremota pārtika, tad tālāk jau būs grūtības šo te pārtiku sagremot nākošajā zarnu trakta, nu, gremošanas trakta daļās. Un nākošais tātad mums ir kuņģis. Ļoti daudz cilvēku šodien sūdzās arī par kuņģa problēmām, ka man pārtika negremojas, man ir slikti, man dedzinā. Ja? Pirmām kārtām visiem cilvēkiem, kuriem pārtika, kā viņi saka, negremojas kuņģi, ārkārtīgi svarīgi ir tātad šis te pirmais posms, jebkuram cilvēkam. Ja, kārtīgi sagremot pārtiku mutē, lai pēc tam nebūtu ļoti liela slodze, tātad šim te kuņģim. Kuņģī izdalās salskābi. Salskābi palīdz tātad kuņģī mums sadalās tieši olbaltumvielas. Ja, tā ir tā vieta, kur pamatā sadalās kuņģī olbaltumvielas. Tātad ļoti svarīgi šeit ir būs šīta skābā vide. Ja cilvēkiem ir paaugstināta salskāpe, tad viņiem ļoti labi sadalīsies olbaltumvielas, bet ja savukārt cilvēkiem ir pazemināta salskāpe, skābums kuņģī, tad līdz ar to būs grūtības. Un šeit būs tas gadījums, kad vajadzētu papildus lietot kaut ko skābu uzturā. Tie var būt tie paši skābie kāposti. Tas var būt citrona ūdens, ko mēs padzeramies klāt. Jo atkal, ja mēs šis te mīts par citrona ūdeni, es pat saskaros ļoti daudz ar to, kad jādzer no rīta tukšā dušā citrona ūdens. Jā, tas ir absolūts mīts, tas ir ārkārtīgs liels kairinājums kuņģim, tas bojā zobu emalju. Un nekā mūsu organismu nesārmina. Ja? Tātad ir atkal šie te mīti. Šo te skābo ūdeni mēs vienīgais varam izmantot kopā ar pārtiku. Īpaši, ja tas ir šī pārtika, teiksim, gaļa, zivis, kas ir olbaltu vielām bagātas, ja? Lai palīdzētu tātad gramošanas procesiem. Ja? Kas vēl, kas mums attiecās uz kuņģi, tātad šī te dedzināšana. Atkal jau. Ūdens trūkums organismā. Ja mēnešu laikā mēs lietojam sārmainu ūdeni, ja mēs ļoti daudz esam runājuši par korāļu ūdeni, tad līdz ar to arī, ja, teiksim, šī salskāba kuņģī nav tik koncentrēta, tad arī nebūs šīs te dedzināšanas sajūtas. Ja mēnešu laikā šo te procesu var pilnībā noregulēt. Ja? Tātad, kas vēl šeit ir diezgan būtiski, ja? Kāpēc ir šie te refluksi, saucamie refluksi, tad, kad, teiksim, cilvēkam nāk skāba apakaļ? Tāpēc, ka ir kuņģim ir divi sfinkteri, ja? Un ja šie sfinkteri pilnīgi nenoslēdzās, nestrādā, tātad arī ir šie te, tie saucamie refluksi, kad nāk šī te skāba apakaļ. Ja? Un šī gadījumā šeit ir jārunā jau, šeit varbūt problēmas no bērnības, jo bieži vien kas šo sfinkteru atslābumu rada tas, kad kuņģis pēc savas būtības ir ļoti maziņš. Viņam tiešām vajag mazu saujumu, kad tiek ļoti liels pārtikas daudzums apēs. Un kāpēc es pieminēju šo te bērnību? Tāpēc, ka bieži vien jau bērnībā sakā šīs te problēmas, kad saka bērniņi ēd, bērniņš saka, viņš sen jau vairs negrib, un tātad šeit jau tiek izstēpīts, jā, visi gan kuņģis, gan sfinter, jā. Es sākumā pieminēju tātad meiteni, kurai ir ļoti liels problēmas, tāpēc, ka šobrīd ir ļoti populāri produkti, kuri samazina kuņģas salskāpes, skāpes veidošanos. Ja? Es viņus visus nesaukšu vārdā, cilvēkas viņus lieto noteikti, kā viņus zin, jā. Kas notiek šī gadījumā? Šos te produktus mēs varam lietot, šos te medikamentus, es teiktu, kaut kur vidēji 3 nedēļas.
Ja, ārstnieciskos nolūkos. Tikos, kā šie produkti tiek lietoti ilgāk, viņi tiek lietoti ilgstoši, samazinoties skumja skābumam, tiek traucēti visi gremošanas procesi. Olbaltumvielas nesadalās. Un ja viņas nesadalās skumji, tad viņas tālāk patiesībā pilnvērtīgi nespēja sadalīties. Jo tāpēc, kad skumjas ir tā vieta, kur tieši sadalās olbaltumvielas. Ja, un mums katrā gremošanas sistēmas daļā ir noteikta fermentu grupa. Un nav tā, ka ja mēs teiksim, mums ir visam jābūt pakāpeniski. Mēs nevaram norīt veselu kotletu un cerēt, ja, ka viņa pilnvērtīgi sagremosies. Jā, kaut kādā mērā tas, protams, arī notiks. Bet kas notiek? Tātad, ja pārtika negremojas, tātad viņa pūst, viņa rūgst. Un veidojās tātad šie te gāzu veidošanās procesi, veidojās šie te toksiskie produkti, nesadalītās olbaltumvielas, kuras tālāk nonāk zarnu traktā. Un vai nu viņas vispār nespēja uzsūkties, vai nu viņas veidojās šī te autointoksikācija. Tie fragmenti, kuri uzsūcās, nesadalīti, viņi intoksicē organismu un veidojas tā saucamās antivielas, kas ir, tad veidojās autointoksikācija, organisma intoksikācija. Un ja organisms ilgstoši neuzņem tātad olbaltumvielas, viņš nespēja veidot savukārt fermentus, hormonus, būvēt organismu. Ja? Un, protams, kad viena no sūdzībām, ko man šī meitene teica, man čupām izkrīt mati. Ja? Jo nav jau no kā būvēt. Ja tas viss aiziet ārā, un tas viss aiziet aknā un intoksicē organismu, visas šīs te nesadalītās vielas. Un tas jau ir šis te sākums. Tā kā ir jāsaprot, ar kādu mērķi mēs šo medikamentu lietojam un kādas ir sekas. Un to sauc par saucamo malabsorbcijas sindromu, kad neuzsūcoties šīm te vielām, tātad organismā notiek intoksikācija un savukārt deficīts. Ja? Tātad, ko jau es sākumā minēju, mēs lietojam kolosālu labu pārtiku, bet bieži vien tas rezultāts ir tieši nekāds, saprotot šos te procesus. Ja? Tātad skumja, sāla, skābi arī pēc 40 gadu vecuma organismā samazinās. Ja? Viņa pakāpeniski samazinās. Zems skābes daudzums nozīmē arī atrofiju un arī var veidoties skumju vējs. Ja? Tātad šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem, ja? Tātad arī ar šo te sāla skābes samazināšanu. Un vēl ko es gribēju pateikt, arī tādu ļoti vienkāršu lietu, kas ir populāri, nelietot sāli. Lai veidoties skumji sāla skābi, ir jāuzņem 12 gramu sāls diennaktī. Ja? Šīs te arī absurdās bezsāles diētas arī ir par iemeslu tam, kad nenotiek gremošanas procesi skumji. Ja? Tātad tas ir par skumji. Nākamais, ja kā jau es pieminēju, tātad ūdens. Nākošais, kas mums, kur mums barība nonāk, tā ir 12 pirkstu zarna. Tā ir ļoti, ļoti svarīga vieta, jo šeit atverās gan žultsceļi, gan arī aizkuņa dziedzera fermenti ieplūst, kur notiek tālākā. Flomastera, jā, es paskatījos, kad sāka flomastera nav, bet es, man liekas, jau Bološu viss izstāstījis, ja? Kad šeit notiek ļoti, ļoti, ļoti svarīga barības tālākā sagremošana. Ja? Tātad, kur pieslēdzās tātad aizkuņa dziedzers ar saviem fermentiem un pieslēdzās tātad žults. Ja? Nākošā būs tātad šī te gremošanas procesa daļa. Un tātad aizkuņiem ir divas funkcijas. Tātad viņš izdala šos te gremošanas fermentus. Lūdzu, zinā, jo īstenā cilvēki nesaprot, nekur viņiem ir kuņģis, nekur ir aizkuņģis, nekur ir zarna, un vispār ir nulle. Labi, tad sākam mazliet no sākuma. Es gan, protams, neesmu ļoti liela mākslinieca, bet es paliku sērijas bilde, tu skaņas nav. Vienkārši skematiski, lai vismaz paliek kaut kas tajā no acīs. Ja, tad šeit es sāku ar muti, ja? Šeit es uzzīmēšu, tātad šeit būs kuņģis. Ja, šeit tālāk es uzzīmēšu, šeit ir 12 pirkstu zarna, ja? Tātad kuņģis, 12 pirkstu zarna.
Tātad šeit mums būs tā labajā pusē, tā mums būs akna. Es mēģināšu uzsīmēt akna. Akna. Kuņis. 12 pirkstu zaļa. Un šeit mums būs tātad aiz 12 pirkstu zaļa, es uzzīmēšu, viņš ir tāds garens. Mēs sakam aiz kuņģi cinceres, pankrēs. Šis būs tātad šeit būs no aknas, tātad izvads, un šeit būs no aizkuņas, ja? Un tālāk mums tātad aiziet zārnas. Ja es tur tā, kā lai es tā smuki uzzīmēju, ja? Jo es saku, es neesmu mākslinīts, ja? Tātad mums ir zārnas, ja? Tātad šeit mums sākās gremošana, mums ir mutē. Mutē. Mutē vislielākā. dažkārt viņa tiešām ir vislielākā, jo, kā jau es teicu, ir vajadzīgi kuņģim, ir vajadzīgi viena sauņa, bet dažkārt tas, ko mēs apēdām galīgi. Mutē par to nezinu. Mutē par to neko nezinu. Ne. Sauņa pēc sauņas. Jā. Nav komunikācija. Nav šitā komunikācija, jā. Tā kā par kuņģi mēs visu izrunājam. Tad obāp un vielas tiek sadalītas, izdalās sāles kābe. Un tagad mums tagad ir ļoti svarīgā, mums ir 12 pirkstu zemi, jā. Tātad šeit turpinās grēmošanas process, jā, svarīgākais, jā. Un šeit es minēju, ka šeit ir aizkuņas, kuram ir divas funkcijas, fermentatīvā funkcija un hormonālā funkcija. Tātad viņš izdala insulīnu, kas piedalās cukuru vielu maiņā un apstrādē, un tātad fermenti. Fermentatīvā funkcija ļoti svarīga, ja kas piedalās tālākā barības vielu sagremošanā. Aizkuņu dziedzers ir viens no, nu, es teiktu tāpat gremošanas sistēmā, vis trauslākais, visvārīgākais orgāns, kurš ir arī patiesībā visvairāk jātau. Viņš sastāv no tādām saliņām, kurās ir iekšā fermenti, ja, un ja šis te aizkuņus ir bojāts, bieži vien ir ja tie fermenti, tur vairs nespēja savu funkciju veikt, tad patiesībā visa gremošana, teiksim tā, ir pilnīgi un galīgi sabojāta. Un šobrīd ir tāda lieta, ka ir pierādīts, ka pat maziem bērniem ir difūzas izmaiņas aizkuņu dziedzerī sonogrāfijā. Un tas ir, diemžēl, pateicoties mūsu pārtikai, mūsu dzīvesveidam. Jā. Un aizkuņi visvairāk bojā, kas tas ir alkohols. Un tie būs arī visi tie ārkārtīgi grūti gremojamie produkti, ja, kā piemēram pelmeņi, kur ir, teiksim, olbalt un vielas ar ohidrātiem, starp citu kopā, ja. Arī patīk ceptiem, es arī esmu cilvēks, kam garšo cepti. Tāpēc, ka redzat, ir viena problēma, kas ar šiem tie produktiem. Tāpēc, ka tādī brīdī, kad mēs apvienojam olbaltumvielas ar ohidrātiem, olbaltumvielas tas viss ļoti grūti gramojās, jo ohidrātiem ir vajadzīgs sarmēni vidi, lai sagramotos, bet olbaltumvielam skāba vidi. Un šī brīdī nāk, lai šo te pārstrādātu, nāk ļoti liela slodze tieši uz aizkuņa dziedzeri. Ja? Un tāpēc arī aizkuņa dziedzers, tā fermentu sistēma, viņa nav bezgalīga. Un mēs pārslogojot savu aizkuņu dziedzeri, ja mēs pārslogojam un ļoti īsā laikā šis aizkuņa dziedzers, man gan krievu vārds, iztašaits, ja? Bet zaudē savu spēju veikt savu fermentatīvo funkciju. Līdz ar to barības sagremošana ir nepilnvērtīga. Ārkārtīgi nepilnvērtīgi. Un tad jau šeit, tālāk viņa tāda nonāk zarnās. Kas šeit pienāk? Šeit ir, mēs minējam gremošanā, tāds svarīgs orgāns, kā akna piedalās. Ja? Akna izdala žulti. Ja, tātad viņa sastāv no tādām šūnām, kuras sauc par hepatocītiem, ir žultsvadi. No žultsvadiem viss satek tātad žultspūslī. Un tālāk, 10 minūtes pēc tam, kad mēs uzņemam barību, tad tanī pēc 10 minūtēm sāk izdalīties žults, kura piedalās savukārt tauku šķelšanā. Tauku vielu maiņā, tauku šķelšanā. Un
Tātad, ja šis te process, ja akna nespēja pilnvērtīgi veikt savu funkciju, pilnvērtīgi ražot žulti, ražot pietiekami šķidru žulti, ja šeit atkal es atgriežos pie ūdens. Jo, ja žults ir biezi, tad veidojās žultsakmeņi, un tanī brīdī arī nespēja žults pilnvērtīgi izdalīties. Ja? Un tad pazīmes, tad pēc tam arī parunāsim par tām pazīmēm, kas liecina. Ja? Tad viena no tipiskākajām pazīmēm, piemēram, pie žultsceļiem, pie žultsceļu patoloģijas būs, viens ir sāpes labajā paribē, akna nesāp, aknai nav nervu galu, viņa pat pa sevi nesāp, uz tā žultsceļi. Nākamais ir tas, ka cilvēkam ir ļoti nepatīkami slikta duša pēc taukainas barības lietošanas. Ja? Un vēl viena no lietām, viena no tādām, es varbūt pieskāršos tādai pavisam intīmai lietai, tie ir izdalījumi. Mēs runājam par pēcēm. Ja ir problēmas ar žults izdalīšanos, ja ir problēmas ar aizkuņa dziedzeri, tad būs tādi putrveida, taukaini, izmainīta krāsa. Ja? Jo tam visam vajadzētu būt tādam, kas... Es nepaliek to lēc podā. Skaisti peldi. Skaisti, kam nē, tieši otrādi nevajadzētu, ja? Nevajadzētu peldēt, ja tam visam vajadzētu labi aizskaloties, ja? Tātad, nē, bet tas ir, bet tas arī liecina par to gramošanas, ja? Kad uzspiež, jā, par labajā paribē. Jā, kur jāspiež. Jā. Tas pārāk intīvi. Tas ir labā paribē. Un ja mēs spiežam šeit epigastrijā sāpes, ir, tad tas parasti liecina par aizkuņa dziedzera problēmu. Ja, šeit epigastrijā, ja, jo šeit ir tuvu saules spinums, un šeit būs diezgan izteikts sāpes. Tāpēc tie ārsti čamba to vēdara. Jā, tāpēc arī viņi čamba, ārsti čamba to vēdara, un skatās, ja, kas tālāk notiek. Nu, bieži vien viņi pečam kaut ko tur. Jā. Es sen atcerot, ne? Vajadzīt, man pačam zaudam kāds. Jā, tā kā vēl, ja mēs runājam, tad kas ir vajadzīgs, kas ir ļoti nepieciešams, tad mēs šeit bišķiņ parunāsim tātad par aknu, kurai ir ļoti liela, kādi es minēju, nozīme gremošanas procesos, tātad žults izdalīšana. Tātad par aknu. Viņā diennaktī filtrē 100 litrus asiņu. Un viņai ir vairāk kā 500 funkciju. Un viena no galvenajām funkcijām, tātad ir visas funkcijas, mēs šobrīd nevaram uzskaitīt, ir arī vēl funkcijas, kuras nav atklātas, bet galvenā funkcija tātad ir šī te viena no galvenajām, ir žults izdalīšana, tātad žults piedalās tauku, vielu maiņā un šķelšanā. Tad ir hormonu un fermentu sintēze. Aknam tātad arī piedalīsies, tas ir skaistuma orgāns, ja? Patiesībā, ja akna nespēja pilnvērtīgi strādāt, tātad līdz ar to nebūs kolagēnu sintēze. Pilnvērtīga ādā, ja tas ir skaistumam, un kas liecina arī par aknas funkcijas traucējumiem, tie ir pigmentācijas plankumus sejas, tās ir dzimumzīmes pigmentācijas plankumi, ja, kas uz sejas parādās. Ja. Tad tas ir arī pazīmes, kas liecina par aknas darbības traucējumu. Tā. Aknas ražo holesterīnu, tātad un organismu detoksikāciju. Ja. Tātad aknu funkcija mums ir ļoti svarīga, arī tātad pie gramošanas, jā. Hormonu fermentu sintēze, jā, jo visiem fermentiem, tas piedalās gramošanas procesā, viņa struktūrā ir pamatā olbaltuma vielas, jā. Bet redzēt, kāds veidojās apburtais sloks, ja mūsu organisms nespēja uzņemt olbaltuma vielas, jā, sakarā ar to, ka varība netiek pilnvērtīgi pārstrādāt, arī šie te fermenti nevar pilnvērtīgi sintezēties. Ja. Nākuši, pēc tam mums barībā tā turpinā sadalīties, turpinā uzsūkt, nu galvenā uzsūkties tieši zarnu traktā. Ja? Un zarnu trakts tātad mums ir sastāv no tievjām zarnām un resnās zarnas, ja? Kur notiek tālākā barības pārstrāde un uzsūkšanās. Ja? Tātad šī te ir ļoti, ļoti tāda smalka sistēma,
Viņi tātad šeit būs šīs te zarnu bārkstiņas, par kurām mēs droši vien, ka zinām, kurā ir iekšā asinsvads. Nu, uzzīmēsim zarnu bārkstiņas. Jā, es viņus, protams, uzzīmēju ļoti, teiksim, tādas lielas, jā. Un šeit tātad ir iekšā asinsvadiņš, jā, katrā, kur tātad pārtika, kas ir pārstrādāta. Savukārt viņa uzsūcās. Tātad zarnu traktā, ko es gribēju pasācīt, ir 2000 izrādes bārkstiņas uz 1 kvadrātu centimetru, kas palielina uzsūkšanos 40 reizes. Tātad ārkārtīgi svarīgi ir tas, kas tātad ir šajā rajonā starp bārkstiņām. Vai šeit dzīvo labās baktērijas, vai šeit dzīvo patogēnā flora, vai šeit dzīvo grotas, ja? Un viss tas, kas traucē pārtikai pilnvērtīgi uzsūkties. Ja? Tātad šīs te zarnu bārkstiņas, viņām vajadzētu būt tīram, no viss liekā, vajadzētu būt ar labajām baktērijām, kas tur te ir apkārt, ja? Kas palīdz atat gramošanā. Jo ir gramošana notiek gan zarnu traktu lumenā, tad gan arī ir tā saucamā piesienas gramošana, tas, kas attiecās uz zarnu bārkstiņām. Šīs te zarnu trakts, šobrīd jau mēs runājām, sakam to, kad runājām par to saucamo mikrobiomu, un runājām par to, ka zarnu trakts ir principā analogs mūsu galvas smadzenēm. Un viss, kas notiek mūsu galvā, ir cieši saistīts ar to, kas tieši notiek mūsu zarnu traktā. Jo tā saucamā hematoencefālā bariera, kas ir galvā, ir analoga tāpat šai te barierai, kura ir zarnu traktā. Un ja šeit zarnu traktā mums ir tā saucamā disbakterioze, tātad nav šī te pietiekušā daudzumā šī te veselīgā flora, kas ir, ja, kas ir labās baktērijas, laktobaktērijas, ja, kas šeit dzīvo. Tad līdz ar to arī pārtika netiks pilnvērtīgi sagramota. Šeit arī veidojās B grupas vitamīni. Zarnu trakts atbild arī par imūnsistēmu, atbild par interferonu sintēzi, arī atbild par kancerogēnijām, antikancerogēnu vielu veidošanos. Jā, un tātad vēl mazliet atkāpu, ja šobrīd ir, tas jau ir pierādīts, kad onkoloģija ir cieši saistīta ar ne veselību zarnu traktā. Ja, tas ir, un pat viens no veidiem, kā Japānā, ko izmanto Japāna onkoloģisko slimnieku ārstēšanai, tas ir papildus ievadīt tātad šīs te labās veselīgās baktērijas zarnu traktā. Mums šīs te baktērijas tās veidojas tā saucamā disbakterioze. Kāpēc viņa veidojas mums? Tā ir neveselīgā pārtika. Tas ir arī fakts, kad mēs lietojam daudz medikamentus, trakākais, kas var būt, tas ir antibiotikas. 5 dienu antibiotiku lietošana izmaina pilnībā zarnu trakta mikrofloru uz pusgadu. Jā, un pat ir jautājums, vai pēc šī te pusgada, ja mēs neko nedaram, tās labā, vai pēc pusgada viņi vispār atgriežās normālā stāvoklī šī te mikroflora, kas mums ir zarnu traktā, kura ir tik ārkārtīgi svarīga mūsu organismu veselībai. Labās baktērijas ir vidēji 3-4 kg sastāv no mūsu ķermeņa masas. Ja? Un ir tā, vai nu ir šī te labā mikroflora, kas mums palīdz gramot pārtiku, sintezēt vitamīnus, fermentus, kura aizsargā mūsu zarnu traktu, vai arī ir patogēnā mikroflora. Ir vainu. Principā nav tādu vidusceļu. Tas ir jau pierādīts. Ja? Ja mums pārsvarā būs šī te patogēnā mikroflora, tad atkal jau ēdiena pārstrāde, gremošana, viņa netiks tātad pilnvērtīgi turpināta. Ja? Atkal jau šeit ir pūšanas, rūkšanas.
Ļoti daudz cilvēku sūdzās par to, ka viņiem papildus veidojās gāzes, ja zarnu traktā mēs to saucam par meteorismu vai pūšanu. Tātad šeit šis iemesls ir šī te izmainītā mikroflora, un šeit iemesls būs arī tā pārtika, kura nav sagramojusies, kura nav bijusi sagramota, veselīga un pareiza. Pareizi sagramot, viņa turpina pūt, jo viņa nevar tātad uzsūkties. Bieži vien arī šie te izvadus procesi mums, diemžēl, ir pārāk slikti, ja? Un rezultātā viņa pūst un rūkst. Ja? Ja fermenti spēja nodrošināt pārstrādi, ja? Tad šie te procesi nenotiek. Kā arī disbakteriālis iemesls ir arī tomēr būs aizkuņu dziedzera un žultes ceļu patoloģija. Tas viss ir saistīts savā starpā. Ja tur, ja žultes neizdalās pietiekoši labi, normāli, tad arī līdz ar to arī jau būs, un šie te fermenti arī būs šie te pūšanas, rūkšanas procesi zarnu traktā. Ja? Tātad visa gramošanas sistēma ir savā starpā ārkārtīgi saistīta. Ja? Un ir svarīgs katrs no šiem te posmiem. Jo, ja vienā posmā būs jau kaut kāda problēma, tad problēma būs arī citā posmā. Un bieži vien tas tā arī ir, un tas ir arī saistīts. Ja? Un tad, ja es atgriežos pie tā paša sākuma, ja, ka mēs tā kā gribam, lai mums visi procesi, nu, lai mēs būtu veseli, lai mēs labi justos, lai mums būtu laba pašsajūta, tāpēc mēs arī lietojam dažādas vitamīnas, pārtiks piedevas, labu uzturu, bet, ja ir kā izmaiņas kādā no šiem te posmiem, tad mēs, diemžēl, rezultāti nebūs. Un ar to arī ir jāsāk. Un šī sakarībā, ja pirms mēs arī pārējam pie tādām praktiskākajām lietām, es vienkārši sākumā gribēju mazliet pastāstīt, lai ir izpratni par to anatomiju, kas atgriezis uz cilvēka psihi, ja? Man, protams, ir, man radās tāds pārdoms, ja? Jo, protams, ka mūsu psiholoģija ārkārtīgi ietekmē gramošanas traktu. Ja? Jo, piemēram, gramošana kuņģī, tātad arī šis tas sfinkteru stāvoklis, ir atkarīgs no mūsu nervu sistēmas. Ja? Jo, piemēram, kuņģis, tad, kad viņš gramo pārtiku, tur ir ne tikai fermenti, viņš pats vērpjās, tā kā griežās, tā kā betona maisītājs. Normāli viņam ir jāgriežās uz vienu pusi, tad, kad mēs esam stresā, viņš griežās uz citu pusi. Un mēs nevaram pārtiku normāli sagramot un pārgramot. Tad arī, ja mums ir spazmi, ja, ja mums ir tad, ja ir paaugstināts šis te kortizols, ja ir paaugstināts skābums, ja, tad arī pārtiku nevar normāli sagramoties. Bet man šķiet, ka dažkārt, protams, nervu sistēmai ir nozīme, bet lai stabilizēt nervu sistēmu, varbūt, kad ir pat jāsāk ar gramošanu, jo zarnu traktā izdalās 80% laimes hormons serotonīns, arī dopamīns, tie ir hormoni, kas atbild par prieku un labsajūtu. Un tas jau ir arī pierādīts tieši tā, ka visi tie procesi, ja, pat arī anatomiski smadzenes ir līdzīgas zarnu traktam, un šie procesi ir ārkārtīgi savstarpēji saistīti. Ja? Jo, ja mēs paši zinām, kā mēs jūtamies tad, ja mums kaut kas nenotiek labi mūsu gramošanas sistēmā. Ja? Tad šeit ir jautājums man šeit vispār par to saucamo vistu vai olu, kas ir vai gramošanas sistēma, vai mūsu psihi, vai arī abas ir vienlaicīgi. Ar abām ir jāsāk vienlaicīgi. Ja? Jo tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc es arī vēlējos par to runāt. Ja? Un par to padomāt. Un lai tāpēc arī mūsu klienti, pacienti nebrīnītos, ka mēs vienmēr prasām, bet kā jums ir ar gramošanu? Ja? Jo mēs varam dot, cik labas lietas mēs gribam, mēs varam cik labas pārtikas piedevas cilvēkam piedāvāt, ja tas viss nepārstrādājas, nesagramojās, neuzsūcās, ja arī pamata varība, tad rezultātā nebūs cilvēku veselībai. Ja? Un vēl šī sakarībā man jāpiemin ir arī vecāku gadu gājumu cilvēki, runa par vecāku gadu gājumu cilvēkiem. Šeit, principā, es gribētu panākt gan par jauniešiem, gan arī par vecāku gadu gājumu cilvēkiem. Iesāku par vecākā gadu gājumu cilvēkiem, tad labi. Ir tā, kad
lai mūsu galvas smadzenes normāli funkcionētu, viņām pirmām kārtām vajadzīga olbaltumvielas aminoskābes. Un vecumā bieži vien šīs te izmaiņas kuņas zemu traktā ir ārkārtīgi, ārkārtīgi izteiktas. Protams, jo cilvēks ir vecāks, jo šie te gremošanas procesi ir lēnāki un zemu trakts ir bēdīgākā stāvoklī. Un tieši vecumā, man negribas lietot šo te vārdu, ļoti smago vārdu plānprātība vai demence vai arī tomēr kaut kāds uzmanības deficīts, kas mums ir ar laiku, ja, kad mums veidojās kaut kādas problēmas ar domāšanu, tas ir obaltumvielu deficīts, tas ir aminoskābi deficīts. Hormonālās sistēmas izsīkums arī ir obaltumvielu deficīts. Gan vīriešiem, gan sievietēm. Jā, tad aknas stāvoklis ir arī bijušie pie šiem te procesiem ļoti svarīgi, jā, bet viss jau sākās ar gremošanu. Kā jau es minēju, mēs varam ēst ļoti, ļoti labu pārtiku, bet, jā, viņa netiek uzsūkt šīs obaltumvielas, jā, tad līdz ar to arī galvas smadzenes nespēs pilnvērtīgi funkcionēt. Arī tad, ja mēs gribam uzlabot smadzeņu funkciju un darbību. Otrs ir jaunieši, jā. Es lūkšu Indri tagad padzērs ūdeni, viņi man lecīgi rūpīgi klausās. Ir jaunieši, jā, viņiem arī ir šis te obaltumvielu deficīts, šeit ir mazliet cita problēma, šeit pamatā ir tas, ka viņi lieto šo te tukšo pārtiku, viņi lieto ļoti daudz oļu hidrātus, un līdz ar to viņam būs hipotalamu kairinājums, viņi izaug lieli, viņi izaug tūs kaini. Viņiem ir problēmas ar smadzeņu, tātad aktivitāte un darbība. Un nākamais, kur ir milzīga problēma, tas ir hormonālās sistēmas nepietiekamība. Ja? Tātad pilnvērtīgi neatīstīt dzimumu hormonu, tieši obaltumvielu deficīta dēļ. Ja? Un pirms mēs ķeramies klāt pie tā, ko darīt, kā sakārtot savu gremošanas sistēmu, es gribu palūgt Indru. Jo viņa ir gatava pastāstīt, kā tad šīs tas baktērijas veidojas zemu traktā nedaudz. Jā, visam īsti. Tieši par to, kā tad mūsu zemu traktā vispār nonāk šīs te baktērijas, kur mēs viņas dabūnam, kurā mirklī savā dzīvē. Un izrādās tad, kad mēs esam bērniņš augus mātes miesās, mums ir pilnīgi tīra un sterila šī te zarnu traktu, visa zarnu trakts ir bez baktērijām, nekas mums tur ne labs, ne slikts nav iekšā. Un tajā mirklī, kad bērniņš dzimst dabīgā ceļā, dzimst caur mātes šiem te visiem nu, ceļiem iet cauri, pirmais, tad, ko viņš sastopās, ir šīs te baktērijas, jau tās, kas ir mātes dzemdību ceļos, kas ir vaginālā ceļā un visas pienskābās baktērijas. Un viņš jau uzņem sevī, tā ir tā pirmā vide, ko viņš uzņem sevī, un tāpēc arī ir ļoti būtiski, lai dzemdības notiktu dabīgā procesā, jo tādā veidā šo te aizsarg floru bērns sāk savā organismā pareizi, viņa sāk adekvāti augt, jo paiet, piemēram, 2 stundas, kā bērniņu mēs turam rokās, kad viņa zarnu traktā jau aizpeld garām baktērijai maz bērniņš. Tas nozīmē, cik ļoti ātri attīstās šī te mikroflora. Un ja tas bērns dzimst dabīgā ceļā, tad šī te mikroflora arī dabīgi pareizi attīstās. Nu, protams, neņemot vērā, ja māte ir ļoti netīra, tad atkal tur visādas citādas problēmas. Bet ja bērns dzimst ķeizargrieziena ceļā, tad pirmais, ko viņš saņem šīs te rokas daktere, ja, kas ir ar cimdiem, un neuzņem šo te labo to baktēriju saimi sevī, un viņam ļoti ilgi, kamēr viņam sāk veidoties šīs baktērijas, es nezinu, varbūt, ka tiem bērniem tiek kaut kā dotas viņas uzreiz, tiem, kas dzimst ķeizargrieziena ceļā, bet, un līdz ar to arī šīs te problēmas rodās tiem bērniem, kas neuzņem dabīgi šīs te baktērijas visu šo procesu, viņiem dzīves laikā var veidoties cukura diabēts un viņiem ir tieksme uz aptaukošanos, tas jau ir izpētīts. Tāpēc es tagad arī tā domāju, ka īstenībā nu, dzīvā dabā kā notiek, ja?
Nevienam ķēzaru netais, ne lācim, ne vilkam, nekam. Vienīgais varbūt maziem čihuņu sunīšiem, kas paši nevar neko tur izdarīt. Ja? Un tāpēc ļoti svarīgi ir patiešām, lai bērniņi dzimt mums dabīgā ceļā, jo tas ir tas pirmsākums, kad veidojas šīs te baktērijas, un viņas nostiprinās bērnam līdz 3 gadu vecumam, tāpēc ir ļoti svarīgi pievērst uzmanību, ko mēs bērnam dodam ēst līdz 3 gadiem. Varbūt kādam ātrāk, vēlāk, bet nu, ja mēs jau līdz tam laikam jau nojaucam šim bērnam šo mikroflora ar antibiotikām un vēl kādām zālēm, tad tur jau mēs nevaram gaidīt neko labu dzīves tālākajā posmā. To es gribēju pastāstīt. Paldies, Indra, paldies. Tas bija ļoti jauki, jā, tieši tā, jā, jo ir tāda kaut kāda sīkuma, par kuriem mēs, teiksim, maz zinām un neaizdomējams, bet kura patiesībā ir tik ārkārtīgi būtiski, jā, un tiešām tas pirmais ceļš, viņš ir ļoti svarīgs, jā, lai tiešām būtu mamma, būtu tīra, un, jā, tiešām unāk laktobakterijas, nevis kandids, jā, kas ir arī par iemeslu tam, kāpēc vēlāk ir problēmas ar gremošanu. Jā, un ja ir kandida, tad nav labo baktēriju. Tāda nav labo baktēriju, un tas ir arī bieži vien, mēs, teiksim, cenšamies ārstēt šo te pūšanu, rūkšanu, jā, mums ir milzīgs daudzums medikamentu, kas tiek medicīnā piedāvāt, lai vēders smagumu sajūtu, nezinu, lai nekas tur, nu, viss smējās, bet tā arī ir, un lai neveidotos gāzes, tur ir respumizants, un ir visādi jauki produkti, jā, bet mēs nevienā brīdī neiedomājamies, ka gāzu rašanās ir kaut kāds iemesls. Kāpēc šīs gāzes tad organismā veidojas, un viena no tām ir kandida, tad šīs te nesagramotās barības vielas, kurām piesaistās ūdens, un veidojās tātad pūšanas, rūkšanas process, ja? Un tas ir, nu, tā vajag, es varu tā darīt, un pūšanas, rūkšanas process, ja? Tātad, jā, tātad tagad mēs iesim mazliet pa tiem ceļiem, ko tam mēs varam darīt un kā mēs varam darīt, un es atkal atgriežos pie tā paša sākuma, jā, pirmkārtām, lai gremošanas sistēma strādāt, lai visi fermenti strādātu verdzīgs ūdens. Bez tā, tas ir tāds algoritms, jā, es šobrīd neesmu paņēmusi korāli, jā, jo mēs par to bieži runājam, bet mēs runājam par to, ka ir vajadzīgs ūdens. Un ja ir tātad paaugstināts kā, tad būs šis te korāls sarmēnes ūdens, ja kurām cilvēkam vajadzīgs sarmēnes. Bet tajā gadījumā jau fermentēvā sistēma kaut kā ar mokām strādā, kāds jau sieklas un žults izdalās, jā, bet šis te ūdens tiek ņemts no visām organismu šūnām. Organismus reāli izžūst, jā, jo kaut kur viņš izvelk to ūdeni, tas ferments viņam viņu vajag. Ja, un viņš izvalk, un organisms pats sažūst. Ja, gremošana ir slikta, sažūšanas procesi organismā notiek. Ja. Tātad pirmam kartam ir ūdens. Ja, tas ir absolūtais algoritms. Ja. Tālāk mums ir nepieciešams gremošanas sistēmai. Ja mēs, tagad jau mēs runāsim par to, kā mēs viņai varam palīdzēt, jo mēs, kā mēs saprotam, viņa nav absolūti nekādā gadījumā bieži vien ideāla. Un tad mēs paiesim pa tādiem posmiem. Šeit man ir gremošanas fermenti. Jā, tad mēs runājam par gremošanu, jā, tie ir jāsadala. Tie tātad ir gremošanas fermenti. Būs asimilators un digestēbals, kurus es šobrīd esmu paņēmusi. Jā. Ir arī papāja, kur šobrīd ir beigusies, jā, bet papājas enzīmes. Kāpēc šie fermenti būs tik ļoti, ļoti svarīgi? Tāpēc, kad fermenti, tad šie ir augvalsts fermenti, es uzsveru, jā, jo dzīvnieku valsts fermenti, kuri tie piedāvāt, lai vēders smagums sajūt, nezinu, viņus var lietot tikai vidēji kaut kādas trīs nedēļas, jā. Trīs reizes, bet principā trīs nedēļas, jā, tas ir arī, jo tie ir dzīvnieku valsts fermenti, arī brīdī tiek nomākt mūsu pašu fermentatīvā sistēma, un tātad pats aizkuņu funkcija tiek nomākta. Kas ir tik ārkārtīgi svarīgi aizkuņiem, viņi ir iespējams atjaunot. Un ar dabīgiem fermentiem mēs palīdzam gan pārtiku sagramot, gan arī mēs atjaunām aizkuņu dziedzeru, jo dodot dabīgos fermentus, uzlabojās dabīgā fermentatīvā sistēma. Mēs pilnīgi nekā neietekmējam aizkuņu sliktā veidā, uzlabojam tieši pretēji un palīdzam tātad pārtiku sagramot. Tas, kas ir nepieciešams visiem fermentiem, visām šūnām, visam, tas ir cinks.
Ja cinks īpaši vajadzīgs veciem cilvēkiem, vīriešiem, jo vīriešiem viņa hormonāla sistēma patērē ļoti daudz cinku. Hormonu, tas ir tas minerāls, otrs ir kalcijs, kas ir nepieciešams fermentu normālai darbībai, kas tad ietilps fermentu sastāvā. Tāpat arī cinks ir vajadzīgs pie visiem dzīšanas procesiem. Tas ir vajadzīgs tad, ja ir bojāta tātad kuņģu, jo tāda viņa kaut kādā, nu, viņa ir bojāta, mēs saucam iekaisumu, mēs runājam par iekaisumu, vai arī zarnu trakts, jā. Tātad tas būs cinks, kas ir tik ārkārtīgi nepieciešams. Tā, mēs atsevišķi, tātad vēl, kas atjauno, tātad par kuņģu gļotādu, viņu atjaunos omega, viņu atjaunos beta-karotīns, A vitamīns, ja, ja ir iekaisuma, tātad jau kuņģu gļotādā. Ja ir refluksa ezofagīts, tad tas ir tas, kad dedzināšana ļoti labi palīdz ūdens, tātad ūdens atkal jau, un silver max pa ēdam karotē, mēnesi, ja, nu, pirms ēšanas katrs, ja, un arī šeit būs tātad šie te fermenti, ko jūs minēju, ja, kas palīdz visā gremošanas procesā papaja, arī dziedē gļotādas un palīdz tātad pārstrādāt pārtiku. Tālāk mēs ejam, tad mums tātad tas bija par kuņģīdiem, tālāk mēs runājām jau par aizkuņu dziedzē, ja, par gremošanu, un tagad es daudz vairāk parunāšu par aknu. Par aknu, ja, tātad aknas veselība ir ārkārtīgi svarīga, ja, kā jau es minēju, šiem te žults, lai žults izdalītos, ja, lai hepatocīti atjaunotos, jo akna mums visiem ir, nu, diezgan bēdīgā stāvoklī, ņemot vairāk to pārtiku un visas tās vielas, ar kurām mēs ikdienā saskaramies. Un viens no produktiem, kurš viss, kas palīdzēs aknu atjaunošanai, būs korāls artišoks un fandetoks. Ja? Šie ir divi tādi produkti, kas palīdz aknai. Agrāk uzskatīja, ka ar aknu ir jāstrādā divas reizes gadā, pavasarīs un rudeņos. Šobrīd ir tas, kad ir jau tas rādītais 5 līdz 6 reizes gadā. Patiesībā es pateiktu, ka akna ir jāpieskata visu laiku. Ja? Jo 5-6 reizes gadā pa 3 nedēļām es gribētu teikt, ka tas ir darbs visu laiku ar aknu. Artišoks satur arī pašu artišoku, satur pienen, satur mārdats. Ja? Mārdats ir viens no, viņi satur tādu vielu kā silmarīnu, kas atjauno aknu šūnus. Esenciālē fortē tas ir sintētiskais mārdats, ja? Šeit ir dabiskais. Ja, tad artišoku tēju, ja, šī te produkta tēju. Otrs produkts ir Fandetox, tur ir iekšā tādi stiki, viņi satur goji ogas, hurmu, tātad šis te produkts ir arī izcils, tukšā dūšā, no rītā un vakarā, pirms ēšanas. Nu, katrā ziņā ne kopā ar ēdienu vai pēc ēšanas, ja, izšķīdinām pusglāzē ūdens. Ja, kas būs ļoti svarīgi aknai. Tālāk mums ir aknai būs lectins, kas atjauno aknu šūnas un palīdz un šķidina žulti, palīdz žultī izdalīties. Ja, tātad šis produkts gan atjaunos aknu šūnu aplaukus, gan šķidina žulti, palīdz žultī izdalīties un līdz ar to būs aktuāls visiem cilvēkiem, kam tiešām ir problēmas ar žults izdalīšanos, viņš būs aktuāls arī tiem cilvēkiem, kuriem nav žults pūzes. Ja, vispār tiem cilvēkiem, kam nav žults pūzes, ir arī ļoti svarīgi lietot ūdeni, ēst patiešām mazām porcijām, uz nakti neatstāt tukšu kuņu stundu, pirms gulētiešanas ir jāpēd, jo žults, ja viņa, teiksim, vienkārši izplūst bez barības, tad viņa ir kancerogēna. Ja, viņa rada iekaisumu un arī rada onkoloģiju. Tātad mums ir lectins. Tagad, pirms mēs pārējām pie zarnu trakta, man liekas, ka zarnu traktā mūsu galvenā lieta, par kuru es šī brīdī, tā kā līdz šim es par to nerunāju, bet es domāju, ka mums ir jāparunā arī par tādu lietu, par visu to, kas gremošanas sistēmā mēdz dzīvot. Jo gremošanas sistēmā, diemžēl, mums bez labajām baktērijām dzīvo arī ļoti daudz, tātad šī ir patogēnā flora, kuras pieminēja, un arī dzīvo parazīti.
Un parazīti ir arī tie, kuri apēda to labāko, kas mūsos ir. Apēda tiešām barojās no sintētiskajiem vitamīniem, izauga lieli un trekni, kuri... Bet tā tas arī ir, kuri cirkulē pa visu asinsriti. Aknās arī dzīvo ļoti daudz parazītu, lamblies, ehinokoki. Šobrīd tiek arī veikts operācijas, es domāju, ka ķirurgi piekritīs. Tātad dzīvo tātad visi šie te parazīti. Un principā par gremošanas sistēmas veselību mēs nevaram nekā runāt, ja mēs nerunājam par antiparazitāro terapiju. Jo, lai mēs ko nedarītu, lai mēs lietotu kāds ferments, lai mēs lietotu cik labus uzturu bagātinātājs, arī ārstētu aknu, ārstētu pareizi ēstu. Ja mūsos dzīvo, un diemžēl mūsos dzīvo, ir 160 dažādu parazītu veidu, un ar viņiem ir ļoti svarīgi tikt galā. Un tad visu gremošanas sistēmu mēs sakārtojam, Tātad pirmam kartām ar antiparastāro terapiju. Un arī es varbūt tās uzreiz arī pateikšu, ja mēs runājam par to psiholoģiju, ka varbūt mūsu psihiskie traucējumi ir saistīti ar to, ar tiem draugiem, kuri mūsos dzīvo. Un tas ir arī pierādījies. Tā ir kā nav tādā mūsu šodienas absolūtā tēma, jā, bet viņi ir absolūti jāpiemin, jo viņi ignorēt nav iespējams. Ir runājot par gremošanas traktu. Un tāpēc es došu vārdu Baibai par visiem tiem līdzekļiem, kuri ir nepieciešami, lai no viņiem atbrīvotos. Kāda mums mūsu arsenālā? Jā, labdien! Tā ir ieviņam pastāstīt, ka mums jāsaprot, ka mūsu organismā dzīvo ārkārtīgi daudz dažādu parazītu sugu. Mums ir dažādi preparāti, kas cīnās ar šiem te dažādu veidu sugu parazītēm. Sāksim ar garliku. Garlika ekstrakts interesants ar to, ka katra kapsuliņa satur vienu ķiploku galviņu, kas, man liekas, ārkārtīgi vērtīgs un spēcīgs antioksidants. Garliks cīnās pret mazveida parazītiem, tie ir spalīši, visi mazveida tārpiņi. Tālāk mēs ejam pie Black Walnut. Black Walnut, šeit mums ir lapas, Black Walnut lapa ir... Black Walnut lapas, domāts, ir divi veidi Black Walnut, tā kā melnais rieksts un melnā rieksta lapas. Melnais rieksts ir spēcīgāks. Melnā rieksta lapas mēs izmantojam tā kā bērniem, jo maigāk iedarbība ir. Tātad sastāvā mums ir melnā rieksta lapas, un oregano lapas un spēcīgs antioksidants, C vitamīns ir ļoti daudz. Tālāk par... Vajadzēja spēcīgāk. Tālāk, tātad... Vēl paspēc. Tātad manā rieksta lapas mums cīnās pret cīnās helmītiem un kandida tipa sēnēm, patogēnējām baktērijām un mikrobiem dažādiem. Oregano savukārt mums cīnās pret... ir izteikts antibakteriāls pret mikrobu un pretiekājusumu līdzeklis. Tālāk, kas mums bija, kur mums palika opistops. Opistops būtu, ir ārkārtīgi spēcīgs antioksidants un tīrītājs tiem, kuri mīl sushi, visur, kur ir svaigas zivis un zivveidīgai produkti. Šis ir ārkārtīgi nepieciešams. Tā, jūsumā. Varbājums. Parapaits arī mums ir, jā. Parapaits ārkārtīgi spēcīgs tīrītājs ir helmītu grupai. Tie ir platantārpi, veltintārpi. Sastāvā ietups 12 dažādas dabas vielas, tā skatā melnais rieks, ķiploks, oregano, piparmētu lapas un vēl dažādi preparāti. Var minēt? Pārējos? Jā, kas tur vēl iekšā? Ja tev pirktīt. Parafaita man nav, bet es varu opistopu pastāstīt, kas mums bija opistopā, kas ir zivveidīgos, kas mīlēs, tur bija tātad apsis mizas ekstrakts, biškrēsliņa ziedu ekstrakts, pelašķu ekstrakts, garo piparu ziedu ekstrakts, lakricas saknes, rožu pumpura ekstrakts. Tur no sešām sastāvdaļām sastāv opistops. Tā, visumā viss paldiesim.
Paldies, jā. Paldies, ka baidu. Man ir prieks, jā. Jo tā kā šīs te visas ir dabas vielas, jā. Un ar viņām var ļoti veiksmīgi tiešām tikt pilnīgi absolūti nemaz par neapdraudot savu organismu, savu aknu, tikt vaļā no visiem tiem, kas mūsos dzīvo. Un tiešām paldies Baibai un vēl tiešām par Gārliku ir jāpiemina, tas ir ķiploksemis, ka viņš arī šķidrinās žulti un palīdzēs tātad žultas izdalīšanā. Jā, tīra asinsvadu, tātad arī samazina holesterīnu līmeni asinīs, kas cilvēkiem ir tik ļoti svarīgi, jā. Un holesterīns jau pirmām kartām sākās ar pareizu aknu darbību un tauku šķelšu. Jā, tad jau atkal mēs ejam, tātad normalizējam gramošanu. Jā, jo bieži vien veģetārieši sūdzās, ka viņiem ir holesterīns, un liekas, viņš jau vispār neēd nekādus tur taukus, ja, sliktus. Jā. Un viņiem ir tik slikti holesterīna rādītāji, tāpēc, kad akna nav savesta. Tāpēc, kad akna nav savesta kārtībā, jā, un veģetāriešiem arī ļoti organismā trūkst kalcijas, pateicoties tam viņu uztur, visu viņu uzturam. Un tur tiešām ir jādomā klāt, un tāpēc mēs arī tiešām aicinām konsultēties arī veģetāriešus, jā, jo tas priekšstats par to, kad es esmu veģetāriets, un tad viss ir kārtībā, tad veselība ir super. Tā gluži nav, diemžēl analīzes pierāda visu pretējo, jā. Tā kā. Tad mēs ejam tālāk, un mēs ejam tālāk uz zarnu traktu. Ja, tas, kas būs pats aktuālākais zarnu traktam, tad mēs runājam par šīm te labajām baktērijām, un mēs runājam par to, cik ļoti liela nozīme ir gan zarnu trakta veselībā. Šeit tātad, ja mēs esam tikuši galā ar parazītiem, vai paldies tev, tad nākošais ceļš mums ir tātad šo te veicināt labās mikrofloras attīstību. Un kā jau es minēju, kad visi šie te medikamenti, antibiotikas, viss tas, ko mēs uzņemam, ja, diemžēl arī pārtika, ja, viņa neveicina, ja, ir tā saucamā tukšā pārtika, ja, kuram nav šķidrvielas, ja, nav. Un šeit mums palīdzē superflora, jā, tātad labās baktērijas, kā mēs mums saucam. Kas attiecās uz superfloru, tad viņas lietošana ir dažāda. Viņu var lietot kopā ar ēdienu, viņa palīdzēs tātad gremot ēdienu, un otrs veids, kā vairoties šīm te labajām baktērijām, ir viņām mēs vakarā, viņas lietojam vakarā, vidē trīs kapsulas uz nakti. Un kāpēc mēs liekam klāt šķiedrvielas? Tāpēc, kad labās baktērijas, lai viņas zarnu traktā noturētos, lai viņas vairotos tur, viņām vajag ko ēst. Ja? Tas saucamos oligopolisaharīdus, tos ēd labās baktērijas. Labā ziņa šai te superflorai ir tāda, ka viņai jau ir klāt inulīns, tā ir viela, kas palīdz šīm te baktērijām vairoties. Jā, inulīns, viņas ēd. Tas ir, inulīns ir topinambūra ekstrakts. Un, bet, jā, tiešām, lai viņas noturētos zemu traktā, jo viena no problēmām ir lietojot probiotiķus saucamos, jā, ka viņus tiešām cilvēki kā iet, tā arī izdala laukā, ja? Un tāpēc, ka viņiem nav uz ko turēties, viņiem nav ko ēst, viņiem nav kur pielikt vai kā palikt pie tām saucamajām zarnu bārkstiņām. Un viņām ir nepieciešama barība. Un šeit, ja jūs lietojat to saucamā šķiedrvielas jeb high fiber, tad jūs ar vienu šāvienu nošaujat divus zaķus. Pirmām kārtām jūs nodrošināt labās baktērijas superfloru ar pārtiku. Un otrs ir tas, ka jūs vispār nodrošināt savu organismu ar tā saucamajām šķiedrvielām, lai noregulētu zarnu traktu darbību. Jo mēs zinām, ka šodien ļoti daudz cilvēki, diemžēl viņiem nav laika pagatavot salātus, kvalitatīvus salātus, ēst saknes. Un tagad pavasaries pat saskaros ar to, ka arī šie te dārzeņi, viņi ir sausi, viņi ir tādi kā izkurcējuši, jā, es tad nezinu, kā pateikt, jā, viņi visi ir tukši, jā, negaršīgi, sauc, nu, par gurķiem mēs runājam, pat nedrīkstam runāt par tomātiem, jā, bet es domāju, vairāk par šķiedrvielu avots, viņš arī šobrīd nav, jā, un to mēs varam ļoti labi risināt ar šo te dzērienu, viņš ir garšīgs,
Šeit ir arī asai ogas. Viņš ir kā ķīselīts, to var dot bērniem, var dzert paši. Arī tie cilvēki, kuri, teiksim, nu, cenšas cīnīties ar lieko svaru uz nakti, ja, teiksim, vakarā. Uz nakti tieši nevajag vispār neko, jo... Arī šeit. Arī šito nevajag. Es pateikšu, kāpēc, ja, kāpēc nevajag uz nakti neko, un arī šito, un domāju, kaut kādam laiku spriedim ir jāpiet. Tāpēc, ka tanī brīdī, kad mēs aizmiegam, aizmiega arī mūsu kuņģis. Un viņš, un teiksim, ja mums ir nopietni pārtika viņai, viņas sagremošanai, ir nepies... Un ja, ja mēs aizmiegam un aizmiegam mūsu kuņģis, aizmiegam mūsu tātad visa fermentatīvā sistēma, tad visas kuņģī pūs līdz rītam. Es atvainojos par tādu tiešumu, bet tā tas arī ir, tas neko negramojās. Un tāpēc arī šo te ķīselīti varbūt nevis uzreiz hop un ejam gulēt, bet tomēr kaut kāds laiks prīdis lai ir. Jā, jo to es arī tiešām par kuņģi varbūt nepateicu, jā, bet tāda lieta ir. Jā. Kad divas stundas. Un tāpēc domāju, ka mēs labi... Iet kaut kur 11. vakarā. Nu, haipai, bet 11. vakarā. Nu, kaut kā vismaz vai... Ne, zirkā... Nē, nu, es teiktu savādāk. Tad, kad mēs visu šo te zinām, mēs varam vienkārši, teiksim, iekārtot savu dzīves vai un ņemt to vērā. Ja? Un izejot no tā arī rīkoties. Tad, ka mums nav zināšana, jā, tad mēs arī, mēs jau nezinām, ko darīt un kā darīt pareizi. Jo, lai arī man pašai ir ārsta izglītība, iznībā ir ļoti daudz šīs te lietas, kuras es tiešām mācoties nutricioloģiju esmu apgūvusi, bet kā ārsts, diemžēl, neesmu apgūvusi. Jā, un tāpēc, jā, galvenais ir, mēs dodam zināšanas un pēc tam ar to daram, katrs, ko gribam. Ja, tad ir šīs te šķiedrvielas. Ja, un superforma. Tas ir zanutraktai. Zanutraktam, ja. Tātad tikām galā ar to kaitīgo floru. Šeit es nepaņēmu šādus produktus, kā mums ir arī laksmaks un kas karse grada. Tas ir tad, ja cilvēkiem tik tiešām ir apgrūtināta vēdera izeja, tad var arī izmantot šos te produktus, iedzert uz nakti, lai otrā rītā process nokit, jo tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo, nu, mēs nevaram runāt par organisma veselību, ja nav regulārs vēdera izejas. Un es ar šo jautājumu saskaros ļoti bieži, cilvēki par to dažkārt runā, dažkārt nerunā, kā kurš, jā, bet ļoti daudz atzīst. Un viena no lietām ir arī... Magnīs, jo tie ir spazmi, jo mūsu zemu traktā ir arī gludā muskultūra, kuras spazmējās. Bieži vien pie stresa, ja, arī magnīs palīdz risināt šīs te lietas. Tāpēc ir jāsaprot, tāpēc tiešām aicinu cilvēkus konsultēties, runāt un izrunāt konkrēto programmu, lai varētu būt konkrēts padoms konkrētam cilvēkam. Jo mēs šobrīd stāstam vispārīgi. Ja, mēģinu vienkārši saprast, cik tas ir būtiski. Tātad magnīs. Jā, un vēl es aizmirsu pateikt vēl vienu lietu, ko es šobrīd atcerējos, jau runājot par to nakti, un pajautāju, ka ļoti svarīgi ir, lai pārtiku, kuru mēs ēdam, lai tajā būtu kaut kāda cieta gabaliņa. Kuņģi, kas nonāk, tie kairina gļotādu un dod signālu izdalīties fermentiem. Ja cilvēks lieto ļoti daudz šķidru barību, šķidras putriņas, ja, lai it kā atvieglotu savu gremošanas sistēmu, īstenībā viņš nodara ļoti lielu ļaunumu. Jo neizdalīsies žults, veidosies žultsakmeņi un nebūs šis tas signāls, lai izdalītos fermenti. Ja, tad vienmēr arī tad, kad jūs lietojat smūtī veidi, ja, pieliekiet tur klāt kādu sēkliņu, kaut ko, lai ir šis te trieciens pret kuņģa gļotādu, ja, lai fermentīvā sistēma pilnvērtīgi strādā. Un tagad es gribēšu aicināt Zani pastāstīt to, ka es stāstīju par daudziem produktiem, bet klubā ir padomāts par cilvēkiem un ir radītas divas absolūti fantastiskas sistēmas gremošanai, kur jau ļoti neiedzinoties, ko kam man vajag, cilvēks var iegūt jau gatavu programmu, sakārtot savu gremošanas sistēmu. Lūdzu, Zani. Sveiki, mani sauc Zane, es sākšu ar veselu zemu trakts programmu, tā ir 30 dienu programma, tur ir tāds trīs kastītes, kur ir trīs pūsmi, un faktiski tā ir ļoti forša maiga attīroša programma,
kurā ir gan antiparazitārā, tātad pirmās 10 dienas mēs attīramies no apakšķīdniekiem, ja tādi ir. Es domāju, ka ir. Parasti ir. Jā, un vienkārši mēs arī toksīnas mazliet pavadam ārā un vispār mīkstinam visu meda zarniņas. Var cikot, tā pirmā ir tā programma, tad attīrošā pirmās 10 dienas. Tad mēs nākamās 10 dienas atjaunojam. Gan labās baktērijas, vienkārši atjaunojam to vidi iekšējo. Un nākamās, pēdējās trešo posmu, pārējās 10 dienas mēs atkal atjaunojam. Tieši to labo mikroflauru un labos vitamīnus un minerālu vielas. Faktiski, un visas programmas lākā iet superflora, mēs stāstam kur. Un šajā kastītē ir apmēram 18 produkti Coral Club, ļoti unikāli, un jau ūdens iekšā, un rekomendācijas gan kā pagatavot ūdeni, gan arī uzturu rekomendācijas, jo faktiski nemainot savu sēšanas paradumus, arī tam visam ir ļoti īslaicīgs efekts. Bet vispār viņa ļoti maiga, un tā ir fantastiska programma, ar ko sākt, lai nonātu līdz kolavadēm. Varbūt vēl kaut ko par tiem produktiem, kas tur iekšā tieši tās ir, bet tur ir ļoti, ļoti daudz, ir 18 produkti. Faktiski, tur ir tādi produkti, kas attīra, kas pabaro un kas arī tieši aknu atbalsta, jo tur ir gan lecitīns, gan artišoks. Uz darbos uz visiem tiem faktoriem, kurus jau mēs minējām. Viņi ir brīnišķīgi, bet viņi ir ļoti tāda maiga, man liekas, ka harmoniska, un līdz ar to viņi nevarētu radīt nekādus kaitējumus nevienam. Es domāju, vienīgais varbūt tur tas spirulīna, kas ir pēdējā posmē, ir problēmas ar vairogas iedzeri, bet tas ir vienīgais, jo visā citā tur tās devas ir tā aprēķināts un ielikts, ka viņas nevarētu radīt. Tikai, ar vairogas iedzeri ietrūkst jauts, tad jau labi. Ja viņš ir bišķi pedaudz, tik tur jā, es saku, viņas ir visas tās devas, ir tik draudzīgas un tik tā, man liekas, ir tāds patīkams. Es esmu pati arī izmēģinājusi divreiz viņu, tā tīra profilaktiski. Man liekas, ir ļoti patīkama tā programma. Jebkuram, un jebkuram vecumam, bet īpaši ar viņu ir forši sākti, ja nezinu īsti, kā palīdzēt savam vēderam, un kā viņu arī mazliet atjaunot un tīpaši kaut kas skaidrināts, vai ne? Jo tur ir tas ūdens, un pirmkārt ir forši iemācīties dzert ūdeni, jo tur tas ūdens iekšā, kas liek, jo bez ūdens nekas nenotiks, kā jau Iveta viņa minēja. Un tā tu var ķerties klāt kolavadē. Kolavadē ir fantastiski jaudīga attīrošā programma, viņa ir tikai 14 dienu gara, līdz ar to viņa mazāk varētu ietekmēt vienkārši dzīves ikdienu, bet viņa ir jāieplāno. Viņa tā nevar, es teicu, iedomāju, es teicu tieču, bet viņa tā rikti jāieplāno un jānobrīz. Visi jau, kas gājuši, tie zinu. Tiksi gājuši, tie izdomā. Gājuši šodien, es iešu tu līdz šodien kolavadē. Jo tur ir... Jā, tā kā 2000 mēnesi. O, es sāku, es šodien izdomāju. Jo tur ir tā, ka tur ir 7, arī 3 posmums, tā 14 dienas salikts, un pirmais posms, tad ir sagatavošanās posms, kurā arī ir antiparazitārā programma, jo nākamais posms ir 4 dienas, kur neko nelieto pārtiku. Ir ļoti svarīgi pirms tam atbrīvoties no apakšķīrniekiem, jo viņiem tad ēst gribēsies, kamēr jūs 4 dienas neko nedīsiet. Jo, ja jums nebūs izdzīti šie apakšķīrnieki, viņi vienkārši var sākt ēst jūsu orgānus. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi pirms badošanās vienmēr iztīrīties. Un tad nākamajā posmā, tajās 4 dienās, kad nekādu pārtiku nelietot, dzert tādus pulverīšus, ko sajauca vienkārši ar ūdeni vai sulu. Un šo pulverīšu sastāvā ir kaulīns, kas ir tāda masa, kas ir spēja uzsūkt 40 reizes vairāk par savu masu. Viņi tā kā piebriest tajās zarnu brāksniņās viņiem uzbriest, un viņi izrāva visu ārā, kas tur liekas, un iztuņa ārā. Faktiski ir tā, un tur iekšā katru dienu jālieto 4 tādi pulverīši, un cits var 3 lietot, bet mazāk par 3 es noteikti neiesaku, jo, ja būs mazāk, un būs pa maz tā masa, viņi nespēs iztumt to visu ārā, visu lieko, un, ja gadījumā kaut kāds aizķēries mazais apakšķīrnieks, tad viņš arī iztumt to apakšķīrnieku ārā. Juri, nesmējies. Padomājiem. Jā, un... Parazīts, tu domā. Es domāju. Mazums kāds, ne? Tu domā, kas kāds jau... Es domāju, kāds helmiņš. Tu vēl sāksim īrnieks dzīt no mēsā. Jā, tas...
Tātad 4 dienas mēs lietojam tikai šos pulverīšus, plus kapsules rītā vakarā. Vēlams izmaz stundu pirms tiem pulverīšiem, ja tie pulverīši visu absorbē, lai tās kapsules spēj iedarboties. Un šīs programmas laikā obligāti ir jālieto šķidrums vismaz 2 litri, vēlams 3 litri dienā. Jo, ja jūs nelietosiet šķidrumu, jums tas ūdeni, jā. Jums vienkārši tas pulveris kaut kur sasprūtīs, sastāsies un būs ļoti grūti, nu tāda grūta sajūta. Es domāju, tas ir vislielākais diskomforts, kas var būt. Jo man dažkārt kāds zvans, es eju kola vadu, man viss man vēderis neiziet. Man kaut kas noticies, uz muspūties tā kā plumbi, saka, nu tā, nu noslingoju, nu noslingoju ūdens dzečeni, tur nekas cits. Un tad, protams, var piedzert klāt, kas kara sagrada, bet ne visiem uzreiz viņi ir mājās. No pirmā posma, cita paņem nost, kad ir pa traku, jā. Tad no pirmā posma, jo ja tur ir kas kārs. Jā, ir pa traku. Ir tie, kas saka, ka pirmai posmā viņi visu laiku skrien. Ja viņi nekad nav tīrījušies, varbūt ar pirmajai posmā bieži atmeklēsiet mazāko telpu savā mājā iespējas. Tad zūd šķēršļi. Būsiet mazā telpa īrnī. Jā. Vienīgi. Es esmu darījusi tā, ka, nu, ka pēkšņi viss, ka cilvēkam viss apstājas un nav tā, ka skaras ar gradu mājās. Es saku, nu, paņemiet no tā pēdējā posma. Jo pēdējais posmas ir atjaunošanās posma, kur ir fermenti ļoti daudz iekšā arī. Vitamīni un minerāli vielas, ar ko atjaunot, jo jūs ieliekat jaunu bildi, ja viss ir iztīrījies tīrs, un trieceni devā tiek sadotas labās baktērijas un fermenti, un lai tur viss farš sadzīvo par jaunu. Bet pēc kolavadas tomēr ir ieteicams 2-3 nedēļas, varbūt citam pēc 2 mēneši, sevi kārtīgi pabarot atjaunoties. Nu, tas ir ļoti ieteicams, vienkārši, lai atkal viss neaiziet tā kā iepriekš. Un ļoti pakāpeniski atsākties, jo, piemēram, es iesaku, kamēr nav izgājis tas pulvers ārā, lūdzu nelietojiet gaļu. Jo gaļa tur pūst, nu, viņam vienkārši sāk pūt, tur priekšā ir korķis, viņa tur kaut kur jums iekšā tīrē organismā sāk pūt. Nu, kam tas vajadzīgs? Nu, paciešieties, nu, kaut kādā 1-2 dienas, nu, kamēr tiešām viss iziet. Un te pakāpeniski atsākt likt pārtikas produktus. Nu, kas no kuram? Katram ir tā fizioloģija savādāk un tās vēlmes un tās sajūtas, kā atjaunoties un kā atsākt atkal iet ritmā. Bet, nu, tā programma ir kolosāla, viss pēc tam saka, ka ir enerģija vienkārši reiz 10, citam reiz 100. Jo vienkārši, nu, tu tā pārtīja. Un, ja vēl faši atjaunojas, tad tā enerģija ir notiek jūtama. Un ne tikai enerģija, es domāju, ka tie abas programmas ļoti labi ir uzlabo imunitāti. Es domāju, ka tas saistīts ar to mikrofloru, ko jūs viņi minēja. Nu, apmēram ļoti īsumā tā. Un āda. Āda un maska un visu. Bet vispār reiz var redzēt cilvēku, kurš ir izgājis kolavadu un kurš nav. Jo tas, kurš ir, viņam uzreiz pilnīgi tā kā noņemts pelēkums no sevis. Viņš pilnīgi tā kā ir atdzīvojies. Viss asins ir uzlabojusies, jā. Jā, un tajās četrās dienās arī ir tāds plus, ja piemēram ir kaut kāds vīrus vai kaut kas patogēns, tad vienkārši organisms viņam nav ko ēst, viņš neemniko, un viņš izķiet to, kas ir liekas, kas ir tas vīrus, viņš vienkārši paņem un to apvēr pats. Faktiski, tas ir tāds labs restarts, tā kā pārčekot savu organismu. Un bats ļoti labi aizpaņas mīlu badu, jo tad viņš spēja aizpaņas atjaunoties. Atpūsties, vai ne? Nu jā, un tāpat visu laiku tiek dots tie fermenti, arī tie badu dienās, un kad tam aizpaņi, man liekas, tā ir tāda paradīze. Kad visiem iesaku iziet vismaz pavasarī un rudenī kādu no šīm programmām, viss labāk, man liekas, ka rudenī ir sākt ar veselu zēnu trakstu un pabeigt ar kolavādu, vienu pēc otru, nu tā kā secīju, ka tad būs tiešām efekts. Un tad jūs būsiet ziemai gatavi un ar pašu imunitāti. Ziemassvētki. Ar pavasarī tas pats, bet... Ar osalam gatavi tad, jā? Ziemassvētki. Jā, tas viss pateikšanās un vienkārši brīnšķīgi stāstīja arī par šiem te diviem fantastiskiem produktiem. Var viņai jau var stāstīt un stāstīt, vienkārši tā domāju, visi iet raidu. Jā, labi, paldies! Paldies, jā, tā ir ļoti daudz informācijas, tad arī cilvēkiem ir ļoti grūti uztvert, jā. Tad galvenais, lai cilvēki saprastu to
tā vēlēšanās bija tos pamatus, jā, tos pamatus, jā, cik ļoti svarīga tā gramošanas sistēma, un es kaut kur pat izlasīju tādu frāzi, kad mūsu nāve sākas mūsu gramošanas traktā. Jā, un tas ir, protams, tas izklausās ļoti, ļoti skarbi, jā, bet kaut kādā mērā tas tā diemžēl arī ir. Jā, un vesels zarnu trakts, vesela gramošana ir tiešām par pamatu enerģijai, jā, kā tu teici, jā, kad enerģija jāuzlabojās ārkārtīgi spēcīgi, jā, uzreiz cilvēks jūtas savādāk mūsu izskats, jā, jo organisms var visu sākt labāk asimilēt, strādāt, asinsrite, jā, un par to mums ir jādomā dienu dienā, tā kā es domāju, ka šodien paldies par izturību, paldies, ka klausījāties. Un domāsim par savu gramošanas sistēmu. Paldies! Mīlēsim viņu!